Ir gaidāmas interesantas spēles. Pievērsīsimies Vācijai. Vācijas Bundeslīga un pēdējā laika skaļākais, ne, bet aktuāls notikums, kad līgas vadība nolem un pieņem tādu lēmumu, ka arī turpmāk šeihi, oligarhi, citi naudīgi cilvēki nevarēs tik viegli, būtībā nevarēs vispār pārņemt kontroli paketu Vācijas Bundeslīgas klubos. Nu, ko tad mēs darīsim ar Šalki? Bet fakts ir tāds, ka viņi aizsargā savus klubus, cenšas kontrolēt šādas naudas ieplūšanu un jā, Šalki, Gazprom, protams, bet te ir vairāk runa par tradīcijas saglabāšanu un stabilitāti. Vācijas futbola klubi grib nosargāt šo savu tādu nosacīto neatkarību. Mēs zinām, kas ir Anglijā. Mēs, nu, Tērneri, Malaizieši, tur vēl citi kādi dažādākie šeit, kam pieder Abramoviči galu galā un vispārējie. Viņi mēģina nosargāt to futbolu savā tā kā drošībā savā Vācijā, bet es nedomāju, ka, nu, ka tas ir pareizais gājiens, jo mēs redzam, tie transferi pietiekami lieli, ir ļoti nozīmīgi, tā nauda ir pietiekami milzīga, nu, un kas tad viņus uzturēs? Sociālais bučets, nu, tā jau gluži nebūs. Nu, tā, ka, tik un tā šie miljonāri turēs šos klubus savās rokās, jā, tur ir arī faniem pieder, faniem pieder daļa no komandas īpašuma akcijas, tātad arī faniem, bet nu, šī globalizācija nekur nepaliek, un tas būs arī Vācijā. Nu, to mēs redzēsim agrāk vai vēlāk, bet kas attiecas uz sniegumu laukumā un turnieru tabulu, nu, pagaidām līderkomandas, gan Minhens Bayern, gan Schalke, gan Bremens Werder pieņem pirmo līdz trešo vietu. Turpat arī Vācijas čempions, Dortmunds Borussia, pagaidām palēnām, bet nu, pārliecinoši izstās. Nu, Augsburg 15. vieta. Nu, ieskatoties turnīru tabulā, jāsaka, tad liela pārsteiguma nav. Varbūt tās Stuttgart varēja būt augstāk, varbūt tās Wolfsburg varēja būt augstāk. Kaut ko vairāk var gaidīt arī no Mainzes, bet Hamburg pēdējā vieta. Jā, Hamburg ir zaudējis vairākus spēlētājus arī jā, nu, es domāju, ka, protams, komanda atgūsies nu, par cīnīsies par palikšanu Augsburgu, Kaiserslautenu un Freiburgu. Nu, tās būs tās komandas, kas būs šīs izkrišanas robežas. Varbūt nu, Hoffenheim arī varētu krist uz leju vēl, bet nu, mēs redzēsim, domāju, ko komandā. Viņi naudas finansiālām iespējām. Janvārī, ja vajadzēs, un ja viss ir zem kājām degs, es domāju, tiks pieslēgt vajadzīgie spēlētāji, kas attiec uz Hamburgu, jā, zaudēt daudz svarīgu spēlētāju. Nu, noteikti, ka viņi neizkritīs no Bundeslīgas, bet arī lielā pīrāka sadalē noteikti neiejauksies. Nu, liels panākums būs jau iekļuvuši no Eirokausa zonā, nu tātad līdz šai sestajai vietai, piektajai sestajai vietai. Viss vēl priekšā, četras kārtas aizvadītas. Katrā gadījumā, nu tagad mēs sezonas sākumā varam daudz un dikti spekulēt. Būs ziemas transfēra loks. Un tā pirmos akcents tomēr var jau tagad veikt. Un, kas attiec, es domāju, pirmās divas vietas dalīs Minhens Bayern un Dortmunds Borussia Minhen. Ir veikusi attiecīgos pastiprinājumus transferu periodā un sniegums, ko viņi rāģi, varbūt atskaita pirmās divas kārtas, kur vēl tāda iespriešanās bija tā pēdējās divās kārtās tiešām ļoti spēcīga komanda un arī, kas attiecas tālāk nāks Čempionu līgu, ļoti nopietni pretendenti. Nu, tur ir pietiekami garš rezervistu soliņš, ir kam ko aizstāt, un ja runājam par Minhenu, viņi katru sezonu ir viena no galvenajiem favorītiem, ja viņi nav pirmie, nu, tad tā ir neveiksme klubam. Zinām, ka pēdējās četrās sezonās nebūtu tik spoži nav gājis Minhenai, ir bijuši arī citi, nu, ļoti negaidīti čempioni, atcerēsimies Hoffenheim kaut vai. Nu, bet ir bijusi arī uzvar. Ir arī uzvar. Nē, nu, Minhenai tikai un vienīgi pirmā vieta interesē, es domāju, ka tur patās būs arī Schalke, tur patās būs, kā teica, arī Borussia komanda. Jā, tas attiec uz Borussia ļoti simpātiski komandas. Ieteikt arī cilvēkiem, kas sako līdz Bundeslīgai, nenožēlojiet laiku, nenožēlosiet, pasakojiet līdz jaunu komandu pārsvarā vāciskiem vaibstiem. Tā jau sāk jau ieplūkšanu spēlētāju Vācijas izlases aizsargs Hummels, 19-gadīgais futbola talants Getze. Tāpat tās arī poļu
spēlētājs Lewandowskis un cits ļoti interesanta komanda un spēlē ļoti skaistu futbolu. Un būs ļoti interesanti, kā viņiem veiksies Čempionu līgā šodien. Nu, Čempionu līgas tik gluži nelikt varbūt uz šo komandu. Un katrā gadījumā nervus viņi pabojās nevienai vienu komandai. Nu, redzēsim, kā viņiem veiksies katrā gadījumā. Tā ir ļoti spēcīga komanda, nu Vācijas futbolu mēs vispār ļoti labi pazīstam un ņemot vērā to, ka nu, tur šo ārzemnieku varbūt nav tik daudz nu, pārsātināt, kā varbūt vadošajos Eiropas klubos, tad jāsaka, vāciešiem ļoti labas perspektīvas arī nākotnē. Jā, noslēdzot par Dortmundu, tiešām prieks skatīties, kā šis klubs ir atzimis. 10 gadu atpakaļ viņi uzvarēja Bundeslīgā, tad bija bankruts un gandrīz izkrit un tik zaudēt vedošie spēlētāji Kohlers un Sitskis, tagad visi nostājies savās vietās un šajā pilsētā, kurā ļoti mīl futbolu. Mēs redzam pēc līdzstējiem atkal. Nu, un tas ir bez šaubām. Uzspīdējis savu. Es domāju, ka tas ir otrs Vācijas futbola centrs, uzreizējis Minhenes. Ja Minhenai viena profesionāla komanda ir četri, ja ieskaitām visas līgas kopā, pirmo, otru, trešo, profesionāla komanda ir četras, un neskaitām daudz ir šo amatieru klubu, un futbols tas ir numuri viens bez šaubām Minhenai, un arī Dortmundē. Arī Dortmundē. Tieši tā, noslēdzot Bundesliga, pieskārāmies Dortmundē. Tāds spēlētāji kā Sebastians Kēls, kā Mihails Balaks, kas ir Kēls, kurš ir kluba kapteins Dortmundē, tā arī šodien bijis laukumā divas reizes, abas uz maiņu pašās spēles beigās. Nu, drīzāk tāds kā pateicības žests Mihails Balaks vienreiz šodien bijis laukumā un tur nevajadzētu viņam, domāju, tagad būs nevietā pārmest kaut ko Joachimam Lēvam, ka viņš ir šādā veidā, viņa prāt nesmukā padzīts vai netiek aizsnāts uz izlases. Nu, diemžēl, runājot par Balaku, šis neveiksmīgais transfers uz Angliju un neveiksmīgā salīdzinoša spēle Chelsea rindās daudz ko sabojāja, pēc tam arī savainojums un netikšana Vācijas izlasē ar strīdiem, ar tādu nu, nepatīkamu konfliktu. Nu, tas viss, to mēs visu redzam arī šo sezonu, iespējams, ka tā ir viena no pēdējām, ja ne pēdējā Balaka sezona. 35 gadu tūlīt būs, domāju, ka šā futbolista. Labākie gadi jau ir reiz muguras. Varam runāt jau ar pavisam droši. Tādu pagātnes nostaļģisku piegaršu. Tikmēr Spānijā La Liga sezona tomēr ir sākusies. Pirmā kārta ir aizvadīta un esam streika peripētījām uz kādu brīdi ir pielikts punkts. Jā, nu, atceramies Spānijas superkausu. Sāksim varbūt tās tur runājot par Spāniju, Jose Mourinho kārtējie izlēcieni. Es gan daudz varbūt pārmetu Jose Mourinho kaut ko, bet es varbūt kaut kādā savā ziņā viņu saprotu. Ļoti tāds ekspansīvs, ļoti tāds emocionāls treneris. Nu, jā, viņiem ir šie izlēcieni. Trūkumu nevar pārmest. Bez šaubām, Jose Mourinho ir viens no labākajiem, ja ne labākais treneris pasaulē, kur mēs varam likt blakus, laikam, Fergusonu. Jā, un Wenger, nu vēl Otmar Hitzfeld varbūt, nu šāda kalibra treneris, nu Jose Mourinho ir fantastisks, nu un piemēram viņa komanda uzvarēja ne tā kā Barcelona tikai ar 5-0 ar 6 pret 0 pirmajā kārtā un abas komandas ir veikušas ļoti labu selekcijas darbu. Barcelonai ir papildinājumi, Madridē ir papildinājumi. Es vēl gribētu šeit atzīmēt Madrides Atletico komandu, kas iegādājas Falcao, un tas ir lielākais laikam transfers šogad Eiropā un pat pasaulē 40 miljoniem laikam iegādājas. 43 miljoni bija par Storu un Žemeli. Ak, tad 40, tas ir lielākais, jā. Nu, katrā gadījumā nu, šie cipari ir fantastiski, un es domāju, ka arī Atletico komanda būs konkurētspējīga šogad. Visam noteikti, bet te jau pieskāries neklātienas cīnē pirmajā kārtā 5-0 Barcelonas uzvar pār Villareal, 6-0 Madrid. Nu, jāgaida nākamais vēl klasiko, pirmā tikšanās bija ļoti, teiksim tā, karstasinīgi šo komandu. Nu, es par Barcelonas un Villareal manšu esmu tiešām pārsteigts, jo Villareal arī ļoti labi selekcijas darbi ir veikuši un komanda ir it kā pastiprinājusies. Komanda vienmēr bijusi tuvāk Spānijas augšgalam nekā. Jā, bez šaubām, bet šis 0-5, jā, atkal mēs varam teikt Messi, mēs tagad varam teikt, ka pievienojies ir Fabregas, Barsai, nu tā ir viens no lielākajiem un skaļākajiem laikam transferiem. Jā, bet 0-5-0, man liekas, ka tā kā drusku pa daudz Villareālam zaudē. Jā, nu mazliet par šarpu noteikti, kas attiecas uz Fabregas, būs interesanti pavērot, cik atlistām rokām viņš sagaidīs mājās, jo Barcelonas pamatsastāvs ir ļoti labi noeļos mehānismus, sauksim to tā, un
atrast tur vietu sākumā viņam kā jaunpienācējiem tur centīsies, tad ja spēle neaizies, tur varbūt. Nu, jāsaka tā, nu, viņš ir daudziem no šiem Barcelonas vīriem, puišiem ir spēlējis kopā vēl būdams jaunies, viņš līdz 16 gadiem gal galā to. Galā Spānijas izlasēņš ar visiem tiem pašiem. Ar visiem tiem pašiem, ar visiem tiem pašiem džekiem mauc kopā un viss ir tur normāli. Tā kā es domāju, viņš iederēsies šajā komandā un zinot, kāds viņa potenciāls un ko viņš spēja izdarīt laukumā. Barcelona ir ieguvusi viennozīmīgi iegādājoties šo spēlē. Jebkurš klubs būtu ieguvusi. Bet ja atgriežamies pie tā, kāpēc sezona ir aizkavējusies, tad tiešām kādam finanšu analītiķim noteikti piemestos viegls infarkts. Analizējot Spānijas La Ligas klubu tēriņus un ienākums, gandrīz trīs reizes tēriņu pārsniedz ienākums, tie ir izdevumi lēšana 3,43 miljārdu eiro apmērā. Un, kas svarīgi, 2013. Gads tiek ieviest, teiksim, tā godīga politika finanšu jautājumos, kad klubu tēriņu transferu laustījā nedrīkstēs pārsniegt viņu ieņēmumus. Un tad tiešām ir interesanti, ko darīs Eiropas varenie klubi, ko darīs vispār, ko darīs Eiropas. Nu, jāsaka tā, ļoti, ļoti grūti būs Spānijas komandām, varbūt izņemot Barcelonu un Madridu, ja, kur varētu Jā, arī pienācīgu finansējumu iegūt, nu, mums ir draugi. Arī sunīgi savus viedokļus. Pēdējāmo 2013. Gadu. Bet, ja mēs runājam par sportiskiem panākumiem, tad Spāņu komandas tāds kā Barcelona un Madrid joprojām būs vadošiem visā Eiropā un ienākumi no Čempionu līgas, no futbola translācijām pieteikam lielu no suvenīru pārdošanas un, nu, Mēs zinām, ka, piemēram, Manchester United, Barcelona, teik, veigās nopelna, nevis zaudē. Jā, bet, lai, teiksim, tā parāda, tur parāda saistības milzīgas šim komandām. Madrids Reāls 600 miljonu eiro, Barcelona 548 miljonu eiro. Nu, tā ir dzīve pār saviem līdzekļiem. Tā ir dzīve pār saviem līdzekļiem, bet tāds futbolā ir aleši bijis. Un jāsaka, Spānija tas īpaši attiecās, jo, nu, mēs zinām, ka Spānija ir viena no vecās Eiropas, vecās stiprās Eiropas nabadzīgākajām valstī, un tas, ko viņi iegūst futbolā, ir vienkārši prātam neatverams. Ja, tiešām, tu teici, tur miljārdi aiziet, lai gan nu, tur problēmas ir milzīgas pašiem spāņiem ekonomiskajā ziņā. Nu. Un arī La Liga klubi ir 8 klubi bankrota priekšā, tad pēdējos gados 22 vadošo Liga klubi ir izgājuši caur bankrota procedūru. Un te ir arī stāsts par to, cik šī bankrota procedūra viņiem ir veiksmīgi atrisināt un izdevīgi tieši klubiem, kas šo bankrotu piesaka. Tas ir izdevīgāk nekā... Tas jau ir viņa problēmas, kas viņiem vajadzētu risināt. Un streiks, tāpēc kociņu pārņēmusi Itālijas ASV arī. Pagājuši dienu būtu bijis sezonā, jāsākās. Viņa nav sākusies. Un, kas ir interesanti, tur lietas kā to savādāk futbolā. Un... Jā, nu, mēs daudz varam runāt par Itālijas mafiju, par visu šo ietekmu. Un, atkal kārtējiem nesmukumiem Itālijas futbolē, pirms šīs sezonas atkal parādījās šie korupcijas skandāli un totalizātori lietas. Galvā jaunpienācoja Atalanta sāk sezonu mīnus 7 ar mīnus 7 punktiem. Būtībā arī nesāk sezonu. Jā, ļoti sarežģīti būs Atalantai noturēties līgā. Nu, ja runājam par šo līgu, šeit bez šaubām divi Milānas klubi, Turīnas Juventus. Nu, varbūt varam vēl pameklēt Napoli, lai gan Napoli arī tagad zaudēs savu vadošo uzbrucēju, pussargu līnija ir paritināta. Tāpat arī Udinēzi paritināta, Gostantinors ir prom, Sančes līderis. Bet nu šīs būs tās komandas, kas būs savuši galā. Es drīzāk gribētu vērst uzmanību uz abiem Romas klubiem. AS Roma, Bojans Kirkičs no Argentīnas Eriks Lomelu, 20 miljonu eiro. Man ļoti nopietni transferi tie. Lazio, Miroslavs Kloze. Es domāju, šīs komandas arī nebūs vienkārši vērotāji no malas. Vismaz viņi centīsies, nebūt citu lietu. Nu, es ceru, ka Miroslavam Klozam pulveris vēl ir palicis, jo, domāju, manuprāt, pēdējos gados viņš savas pozīcijas ir atdevis gan Vācijas izlasē, gan Minhenē. Tieši tā, ASE arī runāsim. Tad, kad viņi varbūt atsāksies. Jā, tagad tāds. Ieskats, tātad 31. augusts noslēdzās transferu loks, ja aizvērās, un sev periods noslēdzās.
daudz interesanti darījumi, varbūt šogad mazliet klusāk kā cits gads, taču es gribētu vērst uzmanību uz trijām komandām. Es mums šķiet to ir pelnījuši. Pirmā ir Paris Saint-Germain. Ir ierasts, ka Francija vairāk transferu un spēlētāju izcīdās tieši ar tirgošanu, nevis iegādi. Paris Saint-Germain ir iztērējuši 86,7 miljonus eiro. Salīdzinām, tas ir par gandrīz 8 miljoniem eiro vairāk kā tuvākie sakotāji citi, teiksim, tā lielie franču klubi. Par 8 reizēm astoņas vairāk. Reizes, jā. Jā, nu, francūši nekad ar naudu nav mētājušies, un šis cipars ierogot šo ciparu, nu, jāsaka tā, Matis atceļas stāvs, jo 86 miljonu eiro, tas arī tādiem grandiem kā Manchesterai, kā Barcelonai, ir ļoti nozīmīga summa. Es runāju gan par Manchester City, gan par United, gan par Chelsea, kur tik daudz pat nav iztērējuši. Nu, tas ir tikai un vienīgi pieteikums uz Francijas čempionu titulu. Pagaidām gan pēc aizvadītām četrām kārtām viņi tu, vēl pagaidām atpaliek. Bet no 86 miljonus sastāda pussums, sastāda Javier Pastore, Argentīnas izlases uzbrucējs, 43 miljonu iegādās no Palermo. Nu, teiksim tā, ja runājam pašu Pastore, ļoti interesanti izvēle. Mēs teikšu tā, krietni pārmaksās. Lai arī man Argentīnas izlases ir mani favorīti, katru reizi pasaules kausā un Dienvidu Amerikā, kopā Amerika, bet nu Pastore, nu, atvainojiet, nu, nemaksā viņš 43 miljonus. Nu, ir aids, ir cirpēji. Un vēl jāpiemin pie Paris Saint-Germain iegādātajiem spēlētājiem. Kevins Gameiro, 11 miljonu no Lorient. Sissoko no Turīnas Juventus, 7 miljonu Lugano, Urugvajas izlases kapteins. Un arī Meneses no AS Roma, tiešām ļoti. Nu, Sissoko, Lugano, Meneses, tas ir ļoti nobiens papildinājums pa Gameiro. Jā, un pa Gameiro no Lorient komandas, nu, pagaidām grūti spriest, vai viņš tiešām tik labs papildinājums, bet, nu, šie trīs spēlētāji tādi kā Sissoko, Lugano, Meneses, nu, tas ir ļoti nobiet no Francijas čempionātā uz ļoti nopietniem mērķiem var iet ar tādu sastāvu, kā pašlaik ir Paris Saint-Germain komandai. Interesanti arī, ka šo selekcijas darbu, kas veic Leonardo, bijušais AC Milan, galvenais treneris. Nu, pagaidām viņam pēc futbolista karjeras ar gan ar treneri, gan ar funkcionāru darbu iet kā pa viņiem. Nu, kā pa viņiem, šitas viņam ir ļoti atbildīgs mēģinājums, tā kā viņam, es domāju, arī vienīgais mēģinājums un neveiksms viņam netiks piedots. Tā kā. Un līdz nākamajai reizē vajadzēs īsti noskaidrot, kam tad no kā tad Parīzes klubs ņem naudu, kas tad ir šie īpašnieki, jo, nu, milzs sums priekš Francijas vienkārši astronomisks. Tas noteikti, jā, nav. Elizējas lauka, kaut kādas tur būdiņas un kiosk, ne arī Mineral Uden Sevian, to kā citreiz, bet Londons Arsenal arī pēdējā pārdot Nasri, Fabregas, ļoti svarīgi spēlētāji. Pēdējā brīdī, kad jau 17. Vieta Premjerlīgā, iet Pērs Mertes Zakers, Mikēls Arteta, Brazīlietis Santuš, Benajuns, nu, tomēr centīsies saglābt sezonu, tā izskatās. Mertes Zakers ar Kieta, noteikti pastiprinājums, Benajuns no Chelsea pārnācis, izīrēts gan ir pagaidā. Zolīdz sastāv nostiprināšana. Teiksim. Es teiktu, ka ļoti nopietni, tāpēc, ka mēs redzējām, kas darās ar Arsenal video līniju, un tā bija, nu, godīgi sakot, katastrofa maika izsakoties. Nu, ko Santašs parādīs, pagaidām ļoti krūtas priesti. Es varbūt tik lielā sajūsmā par šo spēlētāju nebūtu, bet tas, kā ar Kieta, Benajons video līnijā, Mertes Zakers vairāk aizsardzībā būs pastiprinājums, tas ir bez šaubām. Jā, viņi zaudējuši vairākus ļoti svarīgus spēlētājus. Es uzskatu, ka, teiksim, klišī ir ļoti liels zaudējums. Nu, pa Nasrīm Favregas vispār atkrīt jebkādas runas, ja, tie bija motori. Centri, balsts visai Arsenal šai ieļotajai sistēmai, kas, nu, faktiski darbojās iepriekšējos visus gadus. Jā, mēs zinām, 10 gadā uzvarētu Premjerlīgā, bet Arsenal joprojām ir grants, joprojām ir biecība, kurai komandai Premjerlīgā, ieskaitot Manchester United un Chelsea. Ja runājam par Nasri un Fabregas, kas, nu, normāli futbola vērotājiem liktu tos interesanti, kāpēc tiek pārdot divi līderi, un kurš klubs vispār ieinteresēts pārdot tos labākos spēlētājus, tad Arsenal sakarā jārunā par viņu jau ierasto transferu politiku, un tiek sagaidīts labākais iespējamais, viņuprāt, piedāvājums.
spēlētājs arī tiek bez īpašiem sirdsapziņas pārmetumiem pārdots un Arsens Vengers atrod piedurknes un gatavo jauns produkts, ko izlikt uz lecu. Nu jāsaka, šis laikam ir pirmais gads, nu pēdējos 6-7 gados, es neatceros, ka Arsenal būtu tērējis tādas summas transferos, un tagad virs 50 miljoniem iztērēt ārkārtīgi neraksturīgi priekš Arsenal, bet nu, šie rezultāti piespieda dzīve, piespieda tā darīt, un Arsenalam tomēr jākāpjam no šīs bedres ārā ar jaunajiem spēlētājiem vien būs par maz. Un trešais klubs, kur šī pelnīs uzmanība tieši vasaras aktivitāšu sakarā transferu tirgu ir Turīnas Juventus. Iegādāt tādu spēlētāju kā Andrejā Pirlo. Vispār ir ļoti interesants transfers tieši, ņemot vērā kādu Pirlo status, bet jau neaizskarams AC Milan. Arturo Vidals no Leverkusenas Bayer, Lichtsteiners un arī tikko no Bundeslīgas Elijos Elija. Tāpatās arī iegūt iegādāt oficiāls tāds spēlētāji ar Itālijas izlases pierakstu kā Simone Pepe, Fabio Quagliarella, Alessandro Matri, atkal ļoti Juventus ļoti gatavojas atgriezties tronī. No sākuma sezonai jāsākās tas, ka Juventus būs galvenie favorīti, to mēs ļoti labi zinām. Juve vēl jātiek skaidrībā ar saviem tiesu darbiem ir. Un, Bez šaubām Juventus ar šādu sastāvu var pretendēt uz visaugstākajām vietām arī Čempionu līgā. Un, nu, ar laiku, kas zina, ja šie spēlētāji paliek, laikam Pirlo, un mēs zinām, vairs nav nekāds jaunais spēlētājs, tā arī, tāpatās arī Vidals. Nav vairs ne 22, ne 23 viņam, bet... Pastiprinājums ir ļoti nopietnas, un ja Juve uzvarēs A sērijā, tas nebūs nekāds pārsteigums. Kas attiecas uz Juve, būs ļoti interesanti pastīties, jo iepriekšējā pieredze vēsta, ka klubs tā nopietnāk pavērs savu maciņu vasarā transferu tirgu, parasti tas nav beidzies īpaši labi ar viņu kārotiem panākumiem. Nu, redzēsim, kā būs šoreiz, kā teica, sezonai jāsāks, bet nobeigumā vēl, ja mēs esam tieši pieskāršies A sērijai, tad Aleksejs Giļņičs. Latvijas U19 izlases kapteins ir pieteikts A sērijas kluba Čezāna sastāvā jaunajā sezonā. Pārāk runāt par Giļņiču, kā A sērijas spēlētāji. Tu esi iekļūst A sērijas klubā kaut vai pieteikumā savos 18 gados. Tomēr tas liek vērst uzmanību uz tev kā spēlētāju potenciālu. Jau tavu vērtību. Ne, bez šaubām potenciāls tur ir jāstrādā un vēlreiz jāstrādā. Un ja izdosies kaut vai uz dažām spēlēm iziet laukumā sērijā, tas būs milzu solis uz priekšu karjerā. Jā, nāksies spēlēt dublieros, jā, nāksies spēlēt otrajā komandā, bet solis uz priekšu ir. Nu, cerēsim, ka būs arī kaut kāda izaugsma un ar laiku mēs redzēsim šo spēlētāju. Arī Latvijas izlases varbūt pamatsastāvā. Tieši tā, to rādīs laiks. Laiks mums iet uz beigām. Nākam nedēļa noteikti tiksimies atkal. Izrunāsim jau par šo nedēļu sastrādātās aktivitātes gan Anglijas Premjera līgā, arī Eiropas čempionāta kvalifikācija citas ārzemju līgas. Un gaidiet mūs jau nākamdēļ. Paldies! Raimonds Rudzāts, Aivars Zahārovs. Uz tikšanos!